Tātad sludinājums sociālajā platformā TikTok. Vajagot šoferus. Un zvanā. Un ar savu zvanu nonākam tādā kā konferencē. Ir vairāk cilvēki un visu priekšnieks tēsot Amirs. Sejas neredzam, visi savā starpā sarunājas arābu valodā. Uz krievu valodu tulko mums kāds cilvēks vārdā Nazars. Sakiet, lūdzu, jums ir šoferi ar automašīnu vai bez? Nu, kā vajag? Nu, principā es esmu viens. Ja vēl kādu vajag, varu atrast. Sapratu. Darba būtība jūs jau saprotat vai vēl ne? It kā nē, varat izstāstīt. Skaidrs. Mums vajadzīgi šoferi, kas savāks cilvēks no robežas Baltkrievijas, Latvijas un aizvest uz Vāciju. Labi. Ja jūs esat gatavs šādam piedzīvojumam, varu tālāk izstāstīt, ja jums ir interesanti. Gatavs, jā, varat stāstīt. Lūk, aizdomas par šoferu darba specifiku apstiprinās. Vai mēs esam gatavi šādam piedzīvojumam? Jā, mēs esam. Un piedāvājumā divu braucienu veidi. Viens cilvēkus uz Vāciju jāved no Rīgas, kas tur nonākuši jau ar citiem auto. Vai arī pat taisno no austrumu robežas. Tas, protams, sarežģītāk. Varat savākt no robežas. Tur sūtām jums punktu. Jūs aptuveni skatāties, orientējaties, braucat un pārbaudat ceļu un novērtējat savas iespējas. Vai ir iespējams savākt vai nē? Tur nevajag Baltkrievijā iebraukt. Nē, protams, viņi jau būs Latvijā. Viņi būs 10 vai 7 kilometrus no robežas ar Baltkrievijas republiku. Viņi ir tuvu ceļam, viņš vajadzēs savākt un aizvest, un pēc tam doties ceļā uz Vāciju. Kas tie par cilvēkiem? Tie ir migranti? Jā, tie ir migranti. Viņi nelegāli šeit atrodas. Jā, viņi šeit nelegāli atrodas. Kas notiek, ja tur sāk ķert? Pats par sevi saprotams, riski tur noteikti ir. Kādi riski? Riski ir, bet tādu peļņu tur nekur neatradīsi. Tātad skaties, no robežas par cilvēku maksāsim $1,600 līdz Vācijai.